pie sienas rāmītas, un tajā bilde jūt kā dāmītas ar skatīniem tu silda. Jo no bildes es pretī skatos, dzestas vējš te puš man matos. Attālā esmu es Everestā, rāpus te jau teica man, ka nevarēs tā. Laikam par spīt vai lai kaut ko pierādītu, bet ja tā padomā, kam tad es te līdu? Te bija pabijuši daudzi mani elki, jūtu kā arī mani šajā kalnā velka. Viņu prieks ar maniem mērķiem likās saskana. Kas zina, varbūt tās bija tikai masas. Man bija cits sapnis, to nācās pamest. Es pieņēmu par savu šo, jo noticēju tam es. Sajūta, ka tajā galā piepildījums mājo. Tik spilgta bija, ka apžilps es stājos. Tad esmu te Everestā, jo man teica, ka nevarēs tā. Toreiz pats sev šeit bija nofučējis. Bija man tad 22, nu jau man 40. Pats attīstīj bildu un rāmī. Ielik to pats nolemdams, ka te man jāmīt. Tagad stāv te sastinguši skatiem. Smaids ar vien mazāk atgādina patiesu. Tas tomēr nav man, bet labi ko tur. Jājautā, kā šis rāmis mani notur. Un ja nu pieņem, ka tā ir durvju aila ar slieksni, kas jau sen uz mani gaida. Gaida, kad es kāpšu, tam pārkāpšu. Es spēru pirmo soli un zini, jā, šis sapnis bija vienreizējs. Bet laiks to pamest, laiks jaunai pieredzei un tic tam es. Ir jākūst, kas neapgūst.